lieta, ar ko nodarbojās Artūrs un vispār fotomākslinieki, tā ir, nu, kā cilvēki domā, ka viņam profesijas galvenā jēga ir atrast, nofiksēt to īsto mirkli, bet īstenībā es neteicu tam, ka viņi var to mirkli iepriekš izdomāt un saplānot. Tāpēc droši vien viņa meistarības slēpjās tieši tajā, ka jāmāk no simtiem mirkļiem atlasīt tieši īsto interesantāko.